Jemtiens. Latvija uzbrukumā zaudējumi Jemtienā. Latvija pie ritmas. Čehi ļoti sēdz. Izmetam ārā. Piespēle. Izmet no zonas. Čehi ir pārā. Ļoti saspringta spēle. Latvija savā aizsardzības zonā. Izvietojamies. Ejam uzbrukumā. Piespēle. Piespēle Ņežuviem. Ņežuvis iet zonā. Apstājās. Piespēle. Un Rīpa ir ārā. Čekas. Spēcīgs uzbrukums. Iziet 2-1. Metiet. Un vārti, diemžēl, Latvija. Mazākumā zaudē Latvijas. Jemtiens Čeku aizsardzības zonā. Čeki piespēlē. Izvieties metiens un bīstams uzbrukums. Masaisks ir lielisks. Čeks aiz vārtiem. Saspēlējas aiz vārtiem. Un Latvija pārtver ripu. Ripu ārā no zonas. Latvija izvietojas. Un sprūkt trāpa vārtu stabiņu. Lielisks uzbrukums, bet diemžēl vārtu gulums netiek gūts, jo ripu atlas no vārtu stabiņu. Latvija uzbrukumā, iemet ripu zonā. Pie tās pirmie ir Čeki. Un Latvija Pečūra. Pečūra metiens un vārti. Lieliski. Pečūra. Lielisks metiens. Nezinu, kāpēc mums rāda sprukta vārtu stabiņu, bet Pečūra gūst vārtus. Lieliski. Lieliski izspēle, lieliski piespēle. Neskatoties un vārtu guvums Pečūram. Lieliski vārti.